Vizīti Latvijā Armēnijas parlamenta prezidents sāka ar pieņemšanu pie savas Latvijas kolēģes, Saeimas priekšsēdētājas Daigas Mieriņas. Vairākas desmitgades armēņi dzīvojuši ar pārliecību, ka viņu drošības garants ir Krievijas armijas klātbūtne valstī. Šīs ilūzijas sabruka pagājušā gada septembrī, kad Azerbaidžānas bruņoties spēki diennakts laikā pārņēma kontroli strīdīgajā Kalnu Karabahas teritorijā. Tā sauktie Krievijas miera uzturētāji uz to tikai noskatījās no malas, tādēļ armēņi jūtas nodoti un sabiedrotos meklē rietumos, arī Latvijā. Tikšanās laikā uzsvērām nepieciešamību aktualizēt sarunas par Eiropas Savienības un Armēnijas vīzu politikas atvieglošanu. Es arī pateicos Latvijas valdībai par finansiālo un humāno palīdzību bēgļiem no Kalnu Karabahas. Mēs apspriedām drošības situāciju Dienvidkaukāzā, kas joprojām ir saspringta, un Eiropā. Savukārt Daiga Mieriņa sarunas laikā uzsvēra, ka Latvija vēlas redzēt drošu un stabilu Dienvidkaukāzu, kā arī cer uz drīzu Armēnijas-Azerbaidžānas miera līgumu noslēgšanu. Viņa arī apliecināja, ka redz Armēniju vienotā demokrātisku valstu saimē. Armēnija ir ceļā uz Eiropas Savienību un arī vēlas būt daļa no Eiropas Savienības. Un tāpēc arī vēlas izstāties no Krievijas noslēgtā sadarbības līguma par militāro atbalstu un arī informēja mūs, ka Krievijas karaspēks pamazām atstāja Armēniju un drīzumā tas arī notiks. Tāpat mēs pārunājām arī par Krievijas pastrādātiem noziegumiem gan Ukrainā, gan arī citvietu un pārunājām arī visus šos draudus, ko Krievija šobrīd rada gan viņu reģionam, gan Ukrainai, gan arī Eiropai kopumā. Atgādināšu, Latvijas valdība 2023. Gada oktobrī piešķīra Armēnijai 100 000 eiro, lai atbalstītu Karabahas bēgļu humānās vajadzības. Vēstures gaitā salīdzinoši nelielajai Armēnijai daudzkārt nācies asiņainos konfliktos ciest no lielvaru tīkojumiem. Tādēļ vizītes dienas kārtībā iekļauts arī okupācijas muzeja apmeklējums, kur armēņu spīkers saskatīja virkni līdzību abu valstu vēsturē. Simon Jans arī nolika ziedus pie brīvības pieminekļa, kā arī tikās ar valsts prezidentu Edgariņu Kēviču un ārlietu ministri Baibu Braži. Ģirds Zvirbulis, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.